Otrais par papildus pašvaldības finansējumu piešķiršanu biedrībai Rases krāsas 2014. Gadam. Arī ziņojumu autora, kas arī ir vajag par papildību. Tātad sabiedriskā labuma organizācija biedrība Rases krāsas valsts priekšsēdētāja pašvaldībā iesniegumu, kuru būs sniegt finansiālu atbalstu kalpoties uz 2018. Decembra lēmuma numur 1. Ar kuru biedrībai Rases krāsas piešķirts līdzfinansējums no pašvaldības puses, un tas bija 2760 eiro apmērā, aprēķinot 5 eiro par katru izglītojumu mēnesī. Biedrība konstatējusi, ka ar šiem piešķirtajiem līdzekļiem viņiem nepietiks, lai nosaktu plānotos izdevumus līdz gada beigām. Tādēļ ir vērsušies pašvaldībā lūgumu kompensēt atlikušo viņu aprēķināto starpību, ņemot vērā, ka izglītojuma skaits viņiem palielinājies no pagājušā gadā, tie bija 43, šogad 77 izglītojumai, kuri esot deklarēti Tikšķots novadā. Pārbaudot iesniegtos datus, konstatēts, ka divas personas nav Tikšķots novada iedzīvotāji, līdz ar to summa domas sēde mainīsies, un tie būs 730 un 770 eiro aprēķinot. Cik bērni? 75 eiro. Par diviem mazāk. Tad mums par to iepriekšējo finansējumu noslēgts līgums, un līgumā ir paredzēta šādas tiesības Rases krāsām lūgt papildus finansējumu, ja palielinās izglītojumu skaits. Šo lēmumu tātad pieņem doma, tas ir saistīts ar papildus finansējumu. Protams, ka vispirms tas tiek skatīts gan šajā komitejā, gan arī finanšu komitejā, ja runājot par papildus finansējumu. 5 eiro tādēļ, kad arī iepriekš jau pavasarī pieņemtajā lēmumā bija šāds finansējuma apjoms 5 eiro, tas nekur likumā nav noteikts, tas ir brīvi tātad domas deputātu izvirzītas priekšlikumus un atbalstīt vai neatbalstīt šo summu. Tā summa var būt arī citādāka, bet nu, šobrīd līgumā noslēgt vienošanās panāktā līguma summa ir šie 5 eiro par katru izglītojumu mēnesī. Vai ir kādi jautājumi? Nu, kas par šī lēmuma projekta virzīšana tālāk? Finanšu komiteju?